Sašutuma un bezspēcīgas dusmas šo pavasari Latvijas samierībā izraisījuši vairāki vardarbīgi noziegumi. Skaļākie no tiem – Leona Rusiņa pastrādātā slepkavība Jēkabpils novadā, nogalinot savu bijušo sievu viņas bērnu un mātes acu priekšā. Arī jauniešu savstarpējā rēķina kārtošana Imants mikrorajonā Rīgā. Šie notikumi pievērsuši arī valdības uzmanību, tādēļ ministru prezidents Krišāns Kariņš šodien bija sasaucis noziedzības novēršanas padomes sēdi. No valdības mājas ziņo Ģirts Virbulis. Savus priekšlikumus un risinājumus vardarbīgu noziegumu mazināšanai padomes sēdē sniedza biedrības Skalbes un Centrs Marta, kā arī dažādu ministriju, valsts policijas un ģenerāla prokuratūras pārstāvji. Mums pēdējā laikā ir pāris tādi ļoti skaļi vardarbības notikumi izraisījuši faktiski apziņu, ka vardarbība mūsu sabiedrībā tas nav izaicinājums. Tā ir problēma, kas mums ir jārisina. Diemžēl tā viņš ir reizēm ir kāds traģisks notikums, kas iekustina aparātu, lai atrisinātu. Gan premjers, gan citi sanāksmes dalībnieki bija vienisprātis. Starp iestādēm trūkst koordinācijas un sadarbības, reizēs, kad pienāk signāli par iespējamu vardarbību. Lai to risinātu, nolemts gatavot jaunu politisko dokumentu. Vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē apkarošanas un novēršanas plānu no 2024. Līdz 2029. Gadam. Par plāna izstrādi atbildīgā būs Labklājības ministrija, kas līdz 1. Novembrim gaidīs citu ministriju priekšlikumus. Likums jau bieži vien daudz ko parāds, bet ir vajadzīgs vienkārši šo īstenošanu uzlabot un sadarbību uzlabot. Realtātā Latvijas sabiedrībā ir tāda, ka vardarbība pastāv, uz to nav pietiekami adekvāti reaģēts nevienā līmenī, ne likuma līmenī, ne politiskā līmenī. Runājot par konkrētākiem risinājumiem, politiķi minēja nepieciešamību apmācīt tiesību sargājušās iestādes ģimeņu vardarbības atpazīšanā, veidot varmāku datu bāzi, kā arī īstenot sabiedrības informēšanas kampaņu. Tāpat Saeimā jau šobrīd tiek skatīti Tieslietu ministrijas sagatavotie grozījumi palielināt sodus par draudiem un vajāšanu līdz pat brīvības atņemšanai uz 3 gadiem. Ģirts Zvirbulis, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.